un zālē, kas ir virzienā uz turieni, ir otra sesija. Mēs vienojamies ar moderatoriem, ka mēs ejam precīzi pa laikiem ar 10 minūšu nobīdi. 11:40. Tagad sāksim tūlīt, attiecīgi nākamais runātājs 12:10, un pēc tam noslēdzošais 12:40, un tad jau pusdienas 1:10, nu kā tur sanāks. Nu lūk, līdz ar to, ja jūs gribat migrēt starp zālēm, atbilstoši izvēlētam saturam, tas ir okay, mēs centīsimies sinhronizēt attiecīgi tos uzrunu sākuma laikus, lai jūs to varētu izdarīt. Vai arī jūs paliekat šeit? Nu, beņķi, es domāju, šeit ir ērtāki. Nu, jā, pierunāju. Nu, brīnišķīgi. Labi, tad jums priekš atceramies par Slido. Tur ir tā alfa un otra tā zāle. Jūs esat alfa zālē, attiecīgi tajā sadaļā varat uzdot jautājumus. Līdz šim aktivitāte milzīga. Es konferences moderēju apmēram 50 reizes gadā. Tik liela aktivitāte ar Slido es pirmo reizi redzu. Maleči, paldies jums. Labs ir. Foršs nosaukums prezentācijai. Praktisks piemērs. Tas vienmēr skan labi un daudz sološi, Daini. Sēdies. Tu varētu nākt tuvāk tomēr, jo laba vieta ir kaut kur te. Labs leņķis. Tur gribas, ja? Nu, labi. Nu, lūk, Dainis arī ir atnācis, tad mēs varam sākt. Lūk, tad praktisks piemērs par atvērtā koda risinājuma izmantošanu lēmumu pieņemšanai. Un Eriks Miķelsons ir gatavs par to runāt. Viņš no uzņēmuma PEDAP Latvijā. Lūdzu. Iet. Labdien! Man ir milz prieks jūs redzēt tādā kuplā skaitā. Man sauc Eriks Miķelsons, pārstāv uzņēmumu PEDAP Latvija. Un šodien es dzirdēju iepriekšēju runātāju runāju par lielām lietām, par atvērtajiem datiem Francijā un par nebijušiem loģistikas risinājumiem. Mans piemērs šodien būs tiešām salīdzinoši neliels, par to, kā mēs palīdzējām vienai no institūcijām iestādēm Latvijā uzlabot darbu ar datiem. Es ceru, ka tas būs nu, interesanti un noderīgi. Centīšos mazlietiņu padalīties arī ar to, kas sanāca un kas varbūt nesanāca un kādas bija galvenās mācības no šī. Un galvenā lieta, ko es gribētu uzsvērt, ir tā, ka, lai panāktu pozitīvas pārmaiņas, nav obligāti jāsāk ar milzu mega projektu. Bieži vien var ar salīdzinoši ātrām un nelielām izstrādes un sistēmu lietām panākt diezgan lielu uzlabojumu un diezgan lielu pozitīvu rezultātu. PEDAP Latvija, mēs esam Zviedru mērķis uzņēmums darbojās Ziemeļvalstīs, Baltijā, ir filiāli arī Francijā, un pamatā strādājam ar datu analītiku un datu drošību. Kas priekš manis abas ir ļoti interesantas tēmas un ļoti labi sasaistās kopā, jo runājot par datu analītiku, mēs parasti runājam par to, kā palīdzēt organizācijām un uzņēmumiem pēc iespējas labāk izmantot datus, kas viņiem šobrīd ir, un iegūt kaut kādu vērtību no šiem datiem. Savukārt runājot par datu drošību, mēs runājam par to, kā šos datus nosargāt. Mēs esam arī Lata biedrs, esam IBM pārstāvi Baltijā, un mēs strādājam diezgan daudz, bet pamatā lielāka izmēra uzņēmumiem, jo tās lietas, par kurām mēs runājam datu jomā, datu analītikas jomā, parasti ir labāk piemērotas jau tādiem uzņēmumiem, kam ir lielāks briedums, vairāk datu un vairāk izaicinājumu, ko tad ar šiem datiem darīt. Un šodienas stāsts būs par mūsu pieredzi ar uzņēmu, ar organizāciju, kur es nevarēšu nosaukt vārdā. Es ticu, ka noteikti būs zālē cilvēki, kas varēs to uzminēt, jebkurā gadījumā es nevarēšu komentēt tieši šo konkrēto uzņēmumu, bet es centīšos jebkurā gadījumā pēc iespējas praktiski pastāstīt, kas tad bija tas, ko mēs izdarījām un kāda bija izaicinājuma, kāds bija rezultāts. Šajā projektā startējām kopā ar mūsu sadarbības partneri Datacom. Mēs bijām apakšuzņēmējs mazākai daļai no lielāka projekta. Mēs darījām daļu, kas bija saistīta tieši ar datiem, datu vizualizāciju, datu apstrādi. Kādas tad bija klientu organizācijas vajadzības šajā projektā? Viņiem bija nepieciešams ātri iegūt pārskatu par viņu pieteikumiem un plānot darbinieku darbu, saprast labāk resursu noslodzi, veikt procesu uzraudzību, lai saprast, kas tad notiek, kas virzās uz priekšu un kas nevirzās uz priekšu,
un kuri darbinieki varbūt ir noslogot vairāk, kuri mazāk un kāda tipa pieprasījuma tieši ienāk, jo tā ir valsts iestāde, kuras viena no funkcijām ir saņemt diezgan daudz dažādus dokumentus un pieteikumus un attiecīgi uz viņiem sniegt atbildes vai apstiprinājumus atļaujas. Un tā kā šie pieprasījumi ir saistīti arī ar ģeogrāfisko atrašanās vietu, tad viņi gribēja attēlot šos datus kartē, analizēt datus, lai saprastu, kuri pieteikumi varbūt ir apstiprināmi ātrāk un kuriem ir nepieciešams iet garo pārbaudas ceļu un vairāk pievērst uzmanību, vai tiešām šis pieprasījums ir apstiprināms ātrāk vai ne. Un viena lieta, kas man šķiet vieno ļoti daudzas organizācijas un iestādes Baltijā, viņiem bija ļoti, ļoti daudz Excel failu un pamatā lielākā daļa kopdarba tika veikts, ielādējot informāciju no esošajām sistēmām dažādos Excel failos un dažādi ar viņiem mainoties un apdeitojot datus. Un parasti, ja jums ir kāds Excel fails, ko lieto vairāk par vienu cilvēku, noteikti atrodās kāds, kas palabo kādu formulu, kāds, kas pārkopē kaut kādus datus nekorekti, vai tā ir pazīstams izaicinājums arī jūsu darbā. Redzu dažas mājošas galvas, bet nerunāsim par skumīgo, virzīsimies tālāk. Pati galvenā lieta, ko mēs sapratām pārunās ar organizācijas vadību, un kas ir nepieciešams ļoti daudzos projektos, ir vienoties par vienu patiesību. Teiksim, ja mēs mēram pieteikumu apstrādes laiku, tad kā tieši mēs definējam šī pieteikuma iesniegšanas brīdi un kā mēs saprotam, ka viņš tiešām ir apstrādāts. Kā mēs mēram vēl dažādas tur izpildes lietas, no kuras tabulas datu bāzē mēs ņemam pieteikumu skaitu vai vēl dažādas citus faktorus. Un tas ļoti, ļoti atšķirās. Protams, ir vienmēr departamentu vadītāji, kas māk šo te izmantot kreatīvi, un tāpēc varbūt viena departamenta atskaitēs tieši viņu veiktie darbi izskatās mazliet labāk, jo viņi ņem viņu no tās tabulas, kur viņiem ir izdevīgāk. Bet svarīgi tomēr būtu vienoties par vienu patiesību. Un tad risinājums, ko mēs izvēlējāmies, bija no tādām divām lielākām daļām. Mēs sapratām, ka vairumu uzdevumu mēs vislabāk spēsim veikt ar atvērtā kodu tehnoloģijām. Mēs izvērtējām arī iespēju izmantot dažādus lielāku ražotāju risinājumus, jo principā atbilde uz šīm klientu vajadzībām, klientu jautājumiem bija apkopot viņu dažādās tabulās esošos datus un uzdevumus, attēlot viņus vizuālos infopaneļos, un palīdzēt departamentu vadītājiem un darbiniekiem labāk saprast un vizuāli sekot līdzi, kāda tad darba uzdevuma viņiem ir iedoti, kā cik ātri notiek šī darba uzdevuma izpilde. Pamatā darbs ar informāciju, bet ļaut cilvēkiem labāk un ātrāk saprast, kas tad tieši šobrīd notiek viņa atbildības sfērā. Un šajā gadījumā, protams, bieži vien tiek piedāvāti kaut kādi lielāki atskaišu un infopaneļu rīki, kuriem ir pašapkalpošanās iespējas, kur tad šis rīks tiks ieviests organizācijā, un tad visi lietotāji varēs paši veidot sev nepieciešamās atskaites, un maģiskā veidā jebkurš departamenta darbinieks redzēs tieši to, kas ir vajadzīgs viņam. Diemžēl izvērtējot tieši šo te projektu un briedumu pakāpu organizācijā un lietotāju vēlēšanos pašiem tagad taisīt kaut kādas pielāgotas tikai sev atskaits, mēs sapratām, ka šis būs ļoti garš ceļš, jo būs nepieciešams diezgan sarežģīt darbs ar datiem, viešot sarežģītu datu noliktavu, kas būtu vērsts tikai priekš lietotājiem. Plus arī atskaišu pašveidošanas sistēmas bieži vien ir smagmējas un nestrādā nemaz tik maģiski, kā gribētos. Arī izvērtējot risinājumus, teiksim, viens no lielo ražotāju mākonī bāzētajiem risinājumiem nespēja pieslēgties datu bāzei, kas bija lokāla datu bāze,
jo viņš strādā tikai ar cloud datubāzēm. Viņš ir tik ļoti attīstījies, ka viņš ir aizmirsis, ka uzņēmumos dati atrodas bieži vien lokāli. Un tad, tāpēc mēs izvēlējāmies Shiny aplikāciju, lai nosektu lielāko daļu datu vizualizācijas un atskaišu veidošanas plus uzdevumam, kas bija sarežģītāks analītikas uzdevums, kur mēs veidojām tā kā riska modeli par to, kuri pieteikumi ir bīstamāki un vairāk izskatāmi un kuri ir ātrāk apstiprināmi. Šo te risinājumu mēs veidojām izmantojot komerciālu programmu, tur arī mēs piesaistījām modeleru risinājumu, jo tas bija daudz ātrāks, vieglāks veids, kas atļauj arī vizuāli pēc tam atsekot, kā šis te lēmums vai šī te data analīze notiek. Priekš mūsu ekspertiem tas bija ātrākais ceļš, kā pie tā pienākt. Nonākt, ja, protams, ja ir daudz laika un labs datu zinātnieks, tad to var izdarīt arī ar atvērtā kodu programmatūru. Un tad mēs izveidojām web aplikāciju, kas ir RStudio Shiny aplikācija, kas savienojās ar Postgre datu bāzi, un datu vizualizācijai mēs izmantojām OpenStreetMaps savienojumu, lai attēlotu koordinātas kartē. Kādas bija tehnoloģiskās priekšrocības? Šis te risinājums deva iespēju ļoti, ļoti ātri nonākt līdz kaut kādam jau prototipam un izveidot tieši šos te nepieciešamos skatījumus, kas bija nepieciešami katram no lietotājiem, katram departamentam, katrai lietotāju grupai. Tas, protams, ir atvērtā koda risinājums ar visām priekšrocībām, kas nāk ar to, ka jūs neesat piesiets vienam konkrētam ražotājam, konkrētam izstrādātājam. Bija ļoti laba integrācija ar karti, plus mēs varējām izmantot tos pašus SQL pieprasījumus datubāzei gan komercīkam SPSS, gan arī šai te aplikācijai, kas ietaupīja izstrādes laiku. Un es tad tāds, nu, galvenie slaidi šajā manā stāstā noteikti par to, kā tad gāja šī te projekta gaita un ko mēs šī projekta gaitā iemācījāmies. Un pirmais slaids par to, kādas tad mācības mēs guvām vairāk saistībā ar datiem, tad, nu, nevienam nebūs noslēpums vai nekas jauns, ka datu tīrība vienmēr ir viens no galvenajiem izaicinājumiem datu projektos, jo šie te dati perfekti tīri nav nekad, un vienmēr kaut kādas tabulas ir ticamākas, kaut kādas ir mazāk ticamas, atšķirās kaut kādi datu formāti, bet jebkurā gadījumā nav neatrisinām lietu, un ir pieejas un veidi, kā vienmēr tomēr diezgan ātrā laikā nonākt pie labu rezultātu, arī ar netik ļoti kvalitatīviem datiem. Vēl viena lieta, ko mēs jau bijām gaidījuši, bet kas mums vēl tomēr spēja pārsteigt, bija tas, cik ātri bija paša pirmā prototipa ieviešana un cik pēc tam daudz laika paņēma datu validācija un risinājuma pārstrāde, jo nepārtraukti atradās kaut kādas nesakritības ar to, kā šobrīd lietotāji redz savus ierastos datus un kā šie dati tagad izskatās mūsu ieviestajā risinājumā. Izrādās, ka tā viena patiesība vēl nav tomēr sasniegta. Un tāpēc es novērtētu, ka apmēram 20% laika tika pavadīti pašai tā kā izstrādei, un apmēram 80% laika paņēma, lai mēs nonāktu no pirmajiem skatījumiem līdz tam, ka mēs, gan pasūtītājs varētu pateikt, jā, mēs ticam, ka šī ir tā vienotā patiesība, un šie ir pareizie dati, pareizā informācija, ko mēs varam redzēt. Tāpēc ļoti, ļoti daudzi projekti iesprūst šajā testa fāzē. Viss ļoti skaisti izskatās pirmajā brīdī, kad mēs tikai tā kā testējam, kā šis varētu strādāt. Un tad, kad mēs jau nonākam produkcijā reālā dzīvē, tad ir vienmēr jāieplāno, ka būs nepieciešams laiks un arī lietotāji atbalsts, lai novērstu visas kļūdas un lai šis risinājums būtu lietojams. Un tāpēc mēs nonākam arī pie tādas lietas, kā vienošanās lietotājiem par vienotu interpretāciju. Šajā piemērā, teiksim,
kā es jau minēju, ja mēs saņemam kaut kādu pieteikumu un mums jāatseko viņa apstrādes laiks, tad kurš tad brīdis ir tas, kurā šis pieteikums tiek uzskatīts par iesniegtu, vai tajā brīdī, kad viņu ir iesniedzis pieteicējs, tajā brīdī, kad viņš ir nonācis mūsu datubāzē, datums, kurā ir radīts ieraksts datubāzē, tur ir diezgan daudz iespēju tomēr skatīties uz šīm lietām atšķirīgi. Un tas varbūt izklausīsies ļoti banāli, bet tā attēlot datus kartē ir nepieciešams koordinātas. Un tas arī izrādās nemaz nav tik vienkārši, jo tie pieraksti ir dažādi un atšķirīgi, un arī pierakstu kvalitāte mēdz būt ļoti atšķirīga. Un ja bieži juristi saka, ka ar vienu komatu jūs varat izmainīt visu līgumu būtību, tad strādājot ar koordinātēm, ar vienu komatu jūs varat nonākt Sahāras tūkstnesī pēkšņi. Tāpēc mēs arī šajā sistēmās atradām objektus, kas bija ārpus Latvijas teritorijas, lai gan tā tas nebūtu organizācijas pāraudzībā. Un datu vizualizācija piespiež uzlabot datu kvalitāti, jo slikti dati Excelī izskatās pēc datiem Excelī. Slikti dati vizualizēti grafiski ļoti bieži izskatās arī ļoti slikti un vizuāli atbaidoši, un šīs te kļūdas ir momentā redzamas, un līdz ar to visiem ir motivācija to tā kā pilnveidot un pie tā strādāt. Varbūt kādi jautājumi, komentāri par šo? Labi, tad virzoties tālāk, nākošais ir tad, kad mēs esam tikuši galā vairāk ar datu lietām, nākošās lietas ir saistītas vairāk ar cilvēkiem, ar lietotājiem. Ļoti svarīgi ir veltīt daudz laika tieši saprotot, kādas tad ir tieši lietotāju ikdienas vajadzības un kā mēs varam šiem te lietotājiem palīdzēt tā, lai tas risinājums tiešām būtu pēc tam arī izmantojams un saņemt kādu atbalstu no lietotāju vides, lai jau projekta gaitā būtu cilvēki, kas būs potenciālajie lietotāji un varēs palīdzēt arī citiem organizācijā šo te risinājumu lietot, un kas būs apstiprinājuši. Jā, departaments numurs 2 saka, ka šis ir lietojams skats uz mūsu datiem, un tas mums tiešām varētu noderēt. Un tāpat laikā ir nepieciešama diezgan liela palīdzība no eksperta puses, un viņi ir nepieciešami vienmēr, ir ļoti grūti atnākt vienkārši pie konkrētās pie konkrētās komandas no pasūtītāju puses un teikt, nu, ko tad jūs gribat, lai mēs priekš jums izdarām, jo cilvēkam ir ļoti grūti iedomāties kaut ko pilnīgi atšķirīgu no tām esošajām sistēmām, ko viņi šobrīd lieto. Ja jums piedāvās aprakstīt nākošo dokumentu apstrādes kaut kādu programmu drukāšanai uz ekrāna, visdrīzāk kā daļa cilvēka aprakstīs kaut ko, kas ir ļoti līdzīgs esošajām lietām un nespējas apzināt visas iespējas, kādas jau šobrīd pastāv. Un kaut arī Latvijā nav tādas problēmas, kā daudz kur Eiropā ar to, ka ir daudz novērojušu sistēmu. Jebkurā gadījumā mums atrodas diezgan daudz sistēmas, kurās ir veci novecojuši papīra procesi, kur, lai kaut kādu lietu izdarītu, ko varētu izdarīt elektroniski, nepieciešams pa vidu vēl kaut ko parakstīt ar roku, vai vienkārši bieži vien tiek procesi, kas varētu notikt paralēli, notiek secīgi, dēļ tā, ka ir sākumā domāts, kas izskatās uz papīra. Un pašas svarīgākās mācības priekš mums šajā projektā bija, kas attiecās uz ļoti lielu daļu projektu un dzīves jomu, vienmēr sākt pēc iespējas mazāk apjomā un palielināt projektu gaitā, bija viens no definētajiem uzdevumiem, ko mēs sākām un mēs sapratām, ka mēs viņu nespēsim izpildīt, jo vienkārši nebija pietiekošs datu apjoms, lai tieši šo aspektu varētu analizēt. Un ļoti svarīgi pareizi identificēt un definēt vajadzības un saprast arī brīdi, kurā mēs esam veiksmīgi kaut ko izdarījuši, bet arī brīdi, kurā mēs esam izgāzušies un kurā mums būtu jāvirzās tālāk.
Un vienmēr nepieciešams gan vadības, gan lietotāju atbalsts. Ja organizācijas vadība pilnībā neapstiprina to, ka tiešām šāda sistēma vai šādi jauni skati uz datiem ir nepieciešami un gatavs strādāt ar lietotājiem, lai paskaidrotu, kāpēc tas ir svarīgi un ka šobrīd ir grūti, bet vēlāk būs vieglāk strādāt. Bez šāda atbalsta arī šādi projekti nekad nenotiek veiksmīgi. Tad pavisam neliels piemērs, kā tad izskatījās tas, ko mēs radījām. Kā jau es teicu, tā bija web interfejs balstīta aplikācija uz Shiny Server Bar, kas grafiski attēlo dažādus uzdevumus šajā te iestādē. Tur bija 5 kategorijas iesniegumi, atļaujas, kontroli, dokumenti un karte. Iesniegumi atseko, kāda veida iesniegumi tieši mums ir šobrīd nepieciešami, palīdz plānot arī cilvēku darbu un kurā brīdī vajadzētu plānot kaut kādu termiņu beigšanos un atjaunošanu un tamlīdzīgas uzdevumus. Un ir iespējams arī iet dziļāk un atlasīt datus un skatīties sīkāk. Un tāpēc lietotājiem ir nelielas iespējas pielāgot šo te skatījumu savām vajadzībām, bet viņas nav tik lielas, lai lietotājs apjuktu un kaut kādā brīdī vairs nesaprastu, kas tad šajos te datos notiek. Un tad iespējams pēc dažādiem parametriem šīs te lietas atsekot un attēlot grafiski, apskatīties konkrētās vērtības, dziļāk atlasīt kaut kādas lietas, apskatīties dažādos atļauju tipus, kurus, diemžēl, nācās paslēpt šajā piemērā. Tad ļoti interesanti par dokumentu plūsmu, var atlasīt ātri dokumentus, kuriem nav pareiza nomenklatūra un ir kaut kādas kļūdas šajos dokumentos, salīdzināt dokumentu skaitu, kā viņš pieaug salīdzinājumā ar iepriekšējo termiņu, arī kaut kādā veidā saprotot, cik tieši noslodze šobrīd mūsu organizācijā. Un attēlojums kartē, kas pati savienošana ar šo te karšu sistēmu OpenStreetMaps nebija sarežģīta un iespējas ir diezgan lielas, bet izaicinājums bija tieši ar koordinātēm un no kurienes šīs, no tā, kādā kvalitātē šīs te koordinātes ir šobrīd organizācijas sistēmā, jo, ja viņas nemēģina attēlot uz kartas, tās koordinātes izstās ļoti labi, attēlojot uz kartas, mums bija objekti gan Krievijā, gan arī jūrā, kaut kur starp Ventspilu un Gotlandi. Iespējams, kartē arī pievilkt, protams, tuvāk, apstīties konkrēti, tas palīdz darbiniekiem, kam tieši jāstrādā uz vietām ar šiem te objektiem. Un kopumā mēs uzskatām, ka projekts bija ļoti veiksmīgs. Klients šo te sistēmu lieto un plāno arī paplašināt, un ir jau dažādas idejas, kā varētu vēl labāk šīs te lietas darīt. Un kopumā mēs esam lepni, ka salīdzinoši īsā laikā mēs sasniedzām darbu uzdevumu, un tiešām šis te jaunais kopskats, ko organizācijas darbinieki iegūst par saviem uzdevumiem un par to, kas notiek viņu departamentā, palīdz viņiem pieņemt labākus, ātrākus lēmumus un mazāk laika patērēt tikai skatoties dažādās tabulās un mēģinot kopā, vai šis vai tas ir patiesi. Un, protams, arī labāk apstrādāt pieteikumus, izmantojot datu analītiku. Tur tika ieviesta kombinācijas starp uz noteikumiem balstītu analīzi, kā arī atlasot pēc iepriekšējiem aizdomīgajiem pieteikumiem, atpazīstot, kuri pieteikumi varētu būt aizdomīgi no jaunajiem, vai kuri pieteicēji varētu būt neusticami, tādējādi arī atvieglojot pašu darbinieku darbu, palīdzot atvieglot resursus organizācijā. Paldies! Un tāpēc lūdzu, ja mums ļoti patīk dati un patīk par tiem runāt, mēs bieži arī rīkojam
neliels pasākums par konkrētām lietām, teiksim, nākošā saruna, ko mēs veidosim, būs par efektīvu plānošanu organizācijās. Tāpēc rakstiet mums, zvaniet, mēs būsim priecīgi parunāt par datiem. Paldies, Ērika. Mums ir vēl 3 minūtes, un mēs varam kādu no jautājumiem uzdot. Tu neatbildi, bet te prasa, vai klients bija Latvijas Energo, vai klients bija Latvijas dzelzceļš? Viņš nevar teikt. Ziniet, ja es saprotiet. Domāju, ka ar 3 reizēm var uzminēt gandrīz jebkuru iestādi Latvijā. Ak tā. Nu labi, par iestādēm runājot, kāpēc neizmantojot valsts pārvaldē tik iemīļotu mikrostrateģiju risinājumu? Tāpēc, ka viņš ir liels, un mēs sapratām, ka tās priekšrocības, ko viņš sniedz organizācijām, kurām ir datu noliktavā kvalitatīviem datiem, kas ir vērsti uz konkrētajiem lietotājiem un saprotam šiem lietotājiem, un tad atļauj arī, un arī lietotāju brieduma pakāpe ir tāda, ka viņi ir gatavi paši taisīt dažādas atskaites un rakt dziļāk šajos datos. Mēs sapratām to, ka tas, ko mēs zaudējam, izmantojot lielāku nopietnāku risinājumu, un tas, ko mēs iegūstam ātri, prototipējot, izmantojot open source, tad ieguvumi šajā gadījumā šainī serverim priekš šīs organizācijas bija daudz lielāki. Es nebrīnītos, ja pēc gadiem trim viņi arī būtu gatavi pāriet jau uz kaut kādu lielāku, jau nopietnāku ražotāju risinājumu, un arī tas, ko mēs izdarījām jau ar kaut kādu datu tīrību un pareizajiem datu selektiem palīdzēs un būs transformējams arī pēc tam pārjot uz datu noliktavu un kaut lielāku risinājumu. Pēteri, tas tu? Sūta jautājums. Paldies par aktivitāti. Pēters pēc daudz jautājumus sūta. Kaut kāda eklēra varētu tev piešķirt. Viņa apēda visus, man liekas, jo tā kā es nezinu, kā mēs darīsim. Miks prasa, tad, kad ieviesāt modeli dzīvē, kādā veidā nodrošinājāt atsekojamību un kā salīdzinājāt rezultātu dzīvē ar to, ko prognozējāt? Ar lietotāju palīdzību. Diezgan bieži modelējot dažādas lietas, tā pati modelēšana ir diezgan sarežģīta, bet pēc tam saprast, vai tas ir pīle vai nav pīle, ko sistēma tev iedavusi, ir diezgan jau nevienmēr, bet ļoti bieži vienkāršāk, bet, protams, ir vajadzīga lietotāju palīdzība un arī ir statistisks metodas, kas atsījā kaut kādas pilnīgi skaidri redzamas jau kļūdainas novirzes. Slēdzošais, ņemot vairāk laika limitu, vai strādāt arī pie risinājumiem, kuri darbojas ar lielajiem datiem? Tad būtu garāka diskusija par to, kas ir lielie dati un kurš viņus ir paņēmis šodien līdzi. Mēs varam ar tādiem strādāt, jo mēs pārstāvam IBM tehnoloģijas, kas ir viens no lielajiem lielo datu tādiem gigantiem, bet mēs īsti neesam sastapuši tādus uzdevumus Baltijas līmenī, kur dati tiešām būtu tik lieli, tik daudzveidīgi un tik ātrā kustībā, lai mēs viņus nevarētu labāk noķert kaut kādā vienā vietā, atsijāt un tad konkrēti apstrādāt tieši šo te datu apjomu. Paldies, Erika. Liels paldies. Lai jums ir vēl laba konference. Ja Ēriks vēl uzkavēsies, tad droši vien tie, kuri nedabūja atbildi savu jautājumu, noteikti tuvojieties pusdienu pauzē. Pilnīgi noteikti, jā. Labi, mēs ejam uz priekšu. Jā, migrācija tiem, kam vajag iet, tie iet, jā, ir uz otru sesiju, tāda iespēja tiek pieļauta. Kaut gan, ja daudz ies, es uzmetīšu lūpu, tomēr. Labi, es saprotu, tas nav par mani, tas par saturu, es ceru. Par datiem arī turpināsim struktūrētu datu nozīme Ieva Bikava no ZZ Dats. Vienmēr es gribēju pajautāt, kas tas ZZ domāts ir. Kāds skaidrojums? Jā, ir. Un to var izlasīt mūsu mājaslapā, tāpēc es tam šobrīd laiku neveltīšu. Kamēr tiek uzlīts prezentācija, pāris vārdos minējuši par sevi, kāpēc varbūt iespējams daži piemēri, jo es ieklīdīšu no informācijas tehnoloģijām veselības aprūpē, jo man dzīvē ir divas profesionālās kaislības. Pirmās ir informācijas tehnoloģijas un otrs ir veselības politika.
Līdz ar to arī domājot par šo te konferenci, pirmā ļoti patīkamā ziņa, kas mani personīgi uzrunāja, bija tas, ka Latvija reitingā apsteidz Lietuvu un Igauniju. Jo atkal tajā jomā, kas ir otra, kas ir veselībā, mēs visu laiku esam ļoti nomākti ar to, ka viņi vienmēr ir mums priekšā, tāpēc šis bija tas patīkamais moments, kas tiešām man ļoti iedvesmoja. Un tad, kad mēs iepazīstoties, kas ir tieši to sasniegumu pamats, tā ir šī te atvērto datu kopu izmantošana. Nu, un arī mēs ZZDATS esam devuši pavisam nelielu iespējumu salīdzinot ar, piemēram, uzņēmumu reģistra datiem, bet tomēr ieguldījumu šajā atvērto datu kopas lielumā. Un tātad tas, ko piedāvā ZZDATS, mēs piedāvājam šobrīd atvērto datu portālā 7 datu kopas. Protams, 7 tas nav daudz, īpaši paskatoties tos datus, kas tur ir un kādas šīs datu kopas ir. Dažas ir interesantākas, dažas ir pavisam primitīvas, par to es nedaudz vēlāk pastāstīšu, bet ir pāris šie tas pociņi, kas traucē un kavē atvērto datu ievietošanu atvērtajā portālā. Un viena no lielākajām biedējošām lietām arī pašvaldībām ir šīta persona datu regula un kā nodrošināt to, ka šie dati patiešām ir tādi, ka viņus var atvērt, kad viņi ir pietiekami interesanti un tāpat laikā nodrošina persona datu aizsardzību. Jo arī pašās, es neatceros, pēc kuras prezentācijas tika uzdots jautājums par to, kā nodrošināt, lai tomēr no it kā anonīmiem datiem mēs nenonākam pie sensitīviem datiem, jo, ja kopa ir maza, tad ir iespējams, ka šīta persona kļūst identificējama. Nu, un otrs kavējošais faktors, kāpēc šīs te kopas mēs nevaram ļoti daudz un ļoti plaši, jo pašvaldībām patiešām ir ļoti daudz dati, ir, protams, datu kvalitāte. Un tā ir datu kā tādu kvalitāte, gan arī procesu kvalitāte un pārliecība par to, ka dati ir kvalitatīvi visos vismaz 7 datu kvalitātes aspektos. Tā kā tie ir šie divi būtiskākie biedējošie faktori, kāpēc pašvaldības nevienmēr ir gatavas tik labvēlīgi atvērt datus un publiskot viņus. Nu, un tas, kādi dati tad mums kā ZZDATS ir, mūsu rīcībā ir lielā mērā saistīts ar to, ar ko mēs nodarbojamies. Un tā tad viena no lielākajiem un pazīstamākajiem produktiem ir šīta vienotā pašvaldības sistēma, kuru lieto šobrīd pilnīgi visas 119 pašvaldības. Es domāju, arī neatkarīgi no tā, vai nākotnē būs 39 vai 46, viņas joprojām lietos vienoto pašvaldības sistēmu. Nu, un otra lielākā, tas, kas mums pašiem ir interesantākais produkts, ir šis e-pakalpojumu portāls. Es domāju, ka visi tie, iespējams, klātesošie vai tie, kas ir nekustamā īpašuma nodokļa maksātāji, ikdienā arī maksāšanas paziņojumu saņem elektroniski. Un es ļoti ceru, ka starp šeit klātesošiem neviens nesaņem papīrā pa pastu, bet tā tad otra šīta lielā lieta, kas mums ir, tie ir šis e-pakalpojumu portāls, kur ir arī atsevišķa sadaļa O dati, jeb šie pašvaldība atvērtie dati. Principā tā ir tā pati kopa, kas ir atvērto datu portālā, bet nu vienmēr savs ir tuvāks, savs ir mīļāks, tāpēc es vairāk runāšu tieši izmantojot mūsu portāla datus. Nu, lūk, un tā tad domājot par to, kāpēc pašvaldībām atvērt datus, kas būtu tie stimuli vai burkāni, kāpēc kaut ko darīt. Nu, tātad pirmkārt, tas ir informācijas atklātības līkums, kas paredz, ka valsts pārvaldē ir jābūt atvērtai un pietiekam daudz dažādos arī normatīvos avotos ir norādīta šīta vajadzība pēc informācijas atklātības. Otrs, protams, ir e-pārvaldes politikas principi, kur arī es paskatījos šo te dokumentu. Tur ir minēts, ka šī informācija ir jābūt pieejamai atklātai, bet, protams, ievērojot visas nepieciešamās prasības. Nu, trešā lieta, kas, par ko mēs arī ļoti domājam ieviešot e-pakalpojumus pašvaldībās, ir publiskās pārvaldes procesa caurskatāmība. Viens no tādiem piemēriem ir tas, ko arī, kas man personīgi ļoti uzrunā, tās ir šīs pirmsskolu rindas, vai tā tad rinda uz bērndārzu pašvaldībā, kur arī pašvaldības, protams, ka tas nav aktuāli, varbūt pašvaldībās, kur nav rindi jautājums, bet tajās pašvaldībās, kur ir maz bērndārzu un labi dzimstības rādītāji, tur tā ir aktuāla problēma, kā nodrošināt to, ka tiešām šie bērni tiek uzņemti
neapējot procedūru, ka tur nav korupcijas riski, ka tur viss ir taisnīgi un izmantojot datus. Līdz ar to tā arī bija viena no tādām patīkamām lietām, kad pašvaldības, lai arī sākumā jebkuras jaunas izmaiņas ir grūtas un izaicinošas, bet tā tad arī pēc ieviešanas vairums no viņām ir bijušas apmierināts tieši ar to, kad uzlabojās šī pārskatāmība un cilvēki vairāk tic tam, ka tas ir godīgi. Nu, lūk, nu un tālāk ir, protams, nākamā lieta, kas ir vairāk saistīta ar jaunu biznesa modeļu radīšanu, tie ir arī šīta datu pieejamība, jo, piemēram, arī pēdējā kopa, par kuru es stāstīšu vēlāk, dati par pirmsskolu rindām, tās uzreiz ir iespējas arī biznesam, jo, ja mēs zinām, ka pašvaldībā ir rinda, mēs varam izsekot, kurā vecuma grupās ir visvairāk pieteikumi. Tās ir iespējas gan privātajiem investoriem, gan šīte bērndārs būvniecībā, maidārziņa izveidošanā, varbūt tāpat tās var būt redzot vispār, kāds ir piedāvājums, piemēram, dažās pašvaldībās ir gan mazākuma programmas, gan tikai vispārējās programmas, līdz ar to ir, var analizēt datus un redzēt šo te nišu, tāpat arī, piemēram, interešu izglītībai, kur vairāk piedāvāt, kur ir vairāk bērnu, kur ir lielāks pieprasījums. Nu, un arī tātad sabiedrības līdzdalības iespēja pilnveida, jo, piemēram, sadarbībā ar Rīgas pašvaldību, kurām gan ir cita kopa, tā nav šajā kopā, bet viņi arī veidoja savus risinājumus iesaistot sabiedrību un, ja nemaldos, arī bija viens pasākums, kurā tika strādāts ar šīm pirmsskolu rindu datiem un analizēti viņi un meklēti labāki risinājumi, ko varētu pilnveidot, lai šis te bērnu uzņemšanas process tiktu realizēts vēl labāk. Nu, un, protams, datos balstīt lēmumu pieņemšanu, jo tenī brīdī, kad mēs runājam par to, kad mēs gribam pārdomātas lēmumus, mēs gribam analizētas lēmumus, nu tad bez datiem tas nav iespējams. Un, protams, ja valsts pārvaldē ir šie te dati, tad tā ir viena lieta, bet otra lieta tā tad ir šie te atvērtie dati, atkal atgriežoties pie veselības aprūpes, tā tad deputāti Judina iniciatīva pētīt datus un tā tad veselības ministrijas viedoklis par šiem datiem. Tā kā tikko mēs atveram datus, tā uzreiz mēs varam runāt par datos balstīt lēmumu pieņemšanu. Protams, viss ir atkarīgs no tā, kā tie dati tiek izmantoti. Bet tā tad viss šis te mūs arī virza uz to, kas ir šīs konferences, tā tad šis te nosaukums vai datu virzīta nācija. Nu, bet vienmēr domājot arī ar pašvaldībām par izcinājumiem, kuru procesu digitāli transformēt, kuru veidot e-pakalpojumu, kur nē, vienmēr man gribas atbildēt uz šo te jautājumu, cik tas ir jēgpilni kaut ko darīt. Jo nevienmēr tas, ko pašvaldības izvērās darīt, ir viedi un jēgpilni. Nu, un reizēm, lai saprastu, kāda termina nozīme, vieglāk ir saprast to, kas tas nav, un tāpēc arī ir šis te piemērs, ka tad, kad mēs domājam par kuru kopu publicēt, jautājums ir, cik viņa ir svarīga, nozīmīga un tam līdzīgi. Nu, un tātad domājot arī par šīm te atvērtajām datu kopām, atbildot uz jautājumu, kas ir vērtība, parasti mēs skatāmies trīs aspektos. Vai šīs te datu kopas publicēšanas sniegs kādu ieguldījumu iedzīvotājiem, vai iedzīvotājiem tas nāks par labu vai nē, jo, protams, arī datu kopas atvēršana ir papildus darbs, ir papildus resursi, kas ir jāiegulda. Un tomēr gribās šo te finansējumu laiku vai resursu ieguldīt jēgpilni. Tātad pirmkārt, vai tas sniedz kādu iegūmu iedzīvotājiem, vai tas sniedz iespējas biznesam, jo varbūt iedzīvotājiem tas nav interesanti redzēt atvērto datu kopu par pieteikumiem uz bērndārs, bet uzņēmējiem tas ir svarīgi. Nu, un vai tas veicina uzticēšanos pašvaldībai? Un, manuprāt, ja vismaz viens vismaz uz vienu no šiem jautājumiem mēs varam atbildēt ar jā, tad ir vērts apsvērt un šo te kopu darīt. Bet, kā jau es minēju, par šiem diviem spociņiem mums vienmēr ir riski. Pirmais risks ir personu datu aizsardzība, pārdomāt par to patiešām, kad mēs nodrošinām šo te personu datu aizsardzību. Un nākamā lieta ir šie te nevēlamie, neglaimojošie riskantie secinājumi. Jo kaut vai tas pats piemērs ar pirmsskolu rindām, tanī brīdī, kad visi iedzīvotāji zina, ka varbūt pašvaldībā ir problēma ar bērndārzu rindām, kad ir ilgāk jāgaida, bet tanī brīdī, kad tu to nopublicē, tā informācija ir pieejama pilnīgi visiem, to sāk pētīt žurnālisti un sāk izdarīt secinājumus, vai piemēram arī piemērā ar veselības aprūpi, tātad, ja nemaldos pirms diviem gadiem,
tika radīta šis te aplikācija Rinda pie ārsta, kur iedzīvotājs var noskaidrot, kur visātrāk var pierakstīties. Un tajā pat laikā mēs ieraudzījām uzreiz visu šo te situāciju, kāda ir situācija ar rindām pie ārstiem. Līdz ar to tas ir arī tāds kavējošs faktors, kad pašvaldībām ir jāpārvar tas, un jāizanalizē, kādas sekas būs no tā, ka tagad šie dati būs pieejami. Ne tikai attiecībā uz personu datiem, bet arī par to. Protams, mēs varam pielikt šo te atsaucošo rindkopu, kad uz šiem datiem mēs neatbildām par tiem secinājumiem, ko jūs izdarīsiet uz šiem datiem, bet, protams, ka tas var ietekmēt arī reputāciju un reizēm tas ir kavējoši. Nu, un tad domājot, ko atvērt, pie kā strādāt, kur ieguldīt, kur nē, nu, man patīk šī te... Šī te pieeja, es neatrodos pat no kura avota, tad mēs saliekam uz skalas riskus, vērtības un izanalizējam, kur tad ieguldīties. Nu, un, protams, kad primāri sanāk ieguldīties tur, kur ir visaugstākā vērtība, kas ir loģiski, bet kur ir arī augstākie riski. Nu, un tā tad tālāk ir divi šie te piemēri. Tā tad pirmā kopa, kas ir banku konti nekustamā īpašuma nodokļa samaksai. Godīgi sakot, man pašai šī kopa liekas, diezgan nenozīmīga, un man pat bija grūti saprast, kāpēc viņa bija vajadzīga, bet tā tad parunājot ar kolēģiem, bija nepieciešamība pēc tā, jo finanšu risinājumu gribēja nodrošināt iespēju iedzīvotāju mērķi nomaksāt nodokļu jebkurā pašvaldībā. Lai gan manā gadījumā es kā parastais lietotājs, ja es saņemu maksāšanas paziņojumus, ja e-pakalpojumos un uzreiz nospiešu pogu maksāt, un tas ir, bet tā tad bija šāda nepieciešamība. Bet tā tad šeit vērtība iegūmam no šādas datu kopas ir ļoti maza. Iegums biznesam bija neliels, tāpēc arī šī kopa tika publicēta. Nu, uzticēšanos pašvaldībai jautājums vai veicina vai ne, kad mēs redzam, kādi viņai ir bankas konti, pie tam tikai attiecībā uz nekustamā īpašuma nodokļa samaksu. Tā kā, ja mēs gribētu analizēt, vai šai pašvaldībai ir riski, kad ja banka X aiziet uz maksātnespēju vai uz likvidāciju, to mēs vienalga izdarīt nevaram. Nu, un savukārt riski personu datu aizsardzībai nav nekādi. Jo tur personu datu nav, tieši tāpatās kā nevēlam secinājumu. Nu, līdz ar to šī kopa ir, manuprāt, pēc vērtības ziņā zeme un arī riski ir zeme, bet pozitīvā lieta ir tā, ka visas pašvaldības ir gatavas tos publicēt, jo nekā slikta no tā nav. Nu, un otrs piemērs tā tad ir šīs te pirmsskola rindas. Vērtība iegums iedzīvotājiem ir, protams, viņi var šai rindai sekot arī e-pakalpojumā un skatīties, bet tā ir iespēja redzēt gan vispār, cik bērni stāv rindā uz dārziņu, cik daudz ir rindā uz mazākuma tautību programmām, cik uz vispārējām programmām, kā notiek šī uzņemšana un tamlīdzīgi. Arī biznesam, kā jau es iepriekš minēju, tās ir iespējas, jo var plānot kādus pakalpojumus piedāvāt, un uzticēšanās pašvaldībai arī, jo tā tad mēs redzam, kā notiek šī uzņemšana, kāpēc ir uzņemti pirmie 10 bērni un pēc tam nākamie 3, un ja kāds ir palicies un uzņemts ātrāk, tad kāpēc uzņemts, jo tur pašvaldības nosaka savas prioritātes. Tā kā šī bija patiešām vērtīga kopa, bet, protams, kad ir riski, jo mēs arī šeit iekļāvām šos unikālos identifikātorus. Tur nav ne bērna personas kods, ne bērna vārds, uzvārds, ne dzimšanas datums. Tā kā viņi ir pietiekami nepersonalizēti šie te dati, bet tomēr, protams, ja pašvaldībā tanī gadā ir dzimuši divi bērni un viņi stāv rindā, tad teorētiski tur var kaut kam izsekot. Bet tās pašvaldības, kas lieto šo pakalpojumu, ir lielās pašvaldības un tur šobrīd šo risku nav. Nu, un tā tad jau pieminētie nevēlamie secinājumi, kad mēs varam redzēt, cik ilgi bērni stāv rindā, kā viņi tiek uzņemti, cik katru gadu tiek uzņemti un tam līdzīgi. Nu, lūk, un tā tad šī, nu, mūsuprāt, ir gan vērtīga kopa, gan arī riski ir augsti, bet tāpēc arī ir diezgan nopietni jāanalizē, ko tad ar viņiem darīt. Nu, bet, protams, kad visus riskus var vadīt, un tā tad kas tad ir jādara, lai riskus vadītu? Pirmkārt, tā ir datu kvalitāte. Otrkārt, tā ir izpratne par procesu, jo, kā jau es minēju, pašvaldībās ir dažādi saistošie noteikumi, ir dažādi kritēriji, un līdz ar to, lai saprastu, kā notiek šī uzņemšana, un vai šie dati ir sensitīvi, vai tur ir riski, un kā viņus mazināt, ir jāpārzina šis te process, nu, un arī jāzina šis te konteksts. Jo kaut vai tas pats, ko es minēju, ja tā ir pašvaldība, kurā ir ļoti maz novads, kurā piedzimst pāris bērni gadā, vai tā ir lielā pašvaldība ar simtiem bērnu, protams, atšķirība ir.
Nu, un tas nozīmē, ka domājot par šo te datu kvalitāti, izpratni un kontekstu, mēs arī nonākam pie tās struktūras, kas ir universāla. No vienas puses viņa ir pietiekami lietojama, tur ir pietiekami daudz iespēju izsekot datiem, izsekot procesiem, un tāpat laikā viņa ir pietiekami anonimizēta. Nu, un domājot par datu kvalitātes aspektiem, tātad mums ir jādomā par to, lai dati būtu pilnīgi, tātad respektīvi, lai būtu iekļauts viss nepieciešamais, lai viņi būtu unikāli, konsekventi un tamlīdzīgi laika taupot. Es varbūt nekavēšos pie tā sīkāk, bet tātad svarīgi ir tiešām šī te datu kvalitāte, jo pretējā gadījumā uz nepilnīgiem datiem tiks izdarīti nepareizi secinājumi, kas var novest pie nepatīkamām sekām. Bet tātad domājot tieši par šo te datu struktūru, kas bija man šis galvenais uzdevums prezentācijai, tātad tas, kas šobrīd ir OData portālā, tie ir mašīnu valodā lasāmi dati ar biežāk lietotajiem JSON vai XML formātiem. Un otra lieta tātad ir šie metadati, jeb datu kopa apraksts. Nu, tie, kas ir tehniskāki cilvēki, viņiem tas viss ir pazīstams, tātad mēs iedodam datu struktūras aprakstu, kur ir lauciņu nosaukumi un tipi. Un, bet jautājums ir par to, vai lietotājs no tā kaut ko sapratīs, tas, kas gribēs šos datus izmantot. Nu, un tālāk tas, ko arī mēs piedāvājam savā e-pakalpojuma portālā, un jebkurš cits var pieslēgt šo izmantot kopu, ielādēt Excelī. Ar Excelī tomēr, manuprāt, jau mūsdienās strādā visi, ieskaitot pamatskolas bērnus. Nu, un tātad ir iespēja iegūt šos datus un tālāk apstrādāt. Nu, un arī mūsu gadījumā šeit ir neliels piemērs no ielasītajiem datiem. Un domājot par datu kvalitāti, man ir jāatzīst uzreiz, ka šie dati, paskatoties, viņi nav pietiekami kvalitatīvi pēc visiem šiem rādītājiem, jo, piemēram, vērtība nav norādīts not specified un šī te latviešu vai mazākuma tautība, nu, vai arī šie te dažādie statusi. Ja tur nav papildus informācija, tad trūkst, protams, informācija par kontekstu un ir grūti viņus salīdzināt, ir grūti viņus analizēt. Bet tāpēc arī mums ir šie te tālāk apraksti, ko nozīmē katrs lauks, un tā tad ir paskaidrojums, ko Excelī nozīmē katrs lauks, lai tālāk šim lietotājam, kurš izmanto datus, kurš nevar mums piezvanīt un paprasīt, būtu pieejama šī informācija. Nu, un tad šeit ir tāds provokatīvs jautājums, vai tagad viss ir saprotams. Jo, piemēram, šeit arī tad, kad mēs domājām ar kolēģiem, ko mēs varētu uzlabot, lai šī datu kopa būtu draudzīgāka, viens no ieteikumiem bija, kāpēc jūs lietojat kaut kādu neko neizsakošu pašvaldības identifikātoru, ierakstiet taču tekstu, lai es uzreiz redzu, lai es varu Excelī viegli strādāt. Pirmajā brīdī šis ierosinājums liekas ļoti labs, ļoti loģisks, jo nu tad uzreiz ir ērtāk, pretējā gadījumā man ir jāņem vēl arī otra datu kopa, pašvaldību klasifikators un jāskatās, kas tad atbilst vērtībai 111. Nu, mūsu gadījumā veikt tādas izmaiņas nozīmētu nedaudz pamainīt datu atlasi, nedaudz datu struktūru un pamainīt metadatus. Šajā brīdī, nu, un nopublicēt jaunu versiju. Nu, man IT cilvēki saprot, nu, vai mēs tur rādam ID vai pieliekam klāt select un parādam tekstu, liela izmaiņa nav. Bet kas notiek tanī brīdī, kad šo te datu kopu izmanto kāds cits? Ja mēs pēkšņi vakar bija ID 111 un šodien tur parādās teksts pašvaldībā A. Nu, tātad pirmkārt iespējams, ka viņiem kaut kas salūzīs, jo viņi apstrādā šo te identifikātoru. Tanī brīdī, kad kaut kas ir salūzis, ka nestrādā, tātad šim te datu izmantotājiem ir jāveic darbības, lai identificētu vispār, kad kaut kas ir saplīsis un nestrādā. Otra lieta tātad ir jāatklāja problēmas cēlonis, kad mēs esam kaut ko pamainījuši, pēc tam ir jāveic savā datu struktūrā pielāgojumi un kas notiek tālāk, viņš nezin, kas viņa datus tālāk izmanto. Līdz ar to ir šis te domino efekts, kad jebkuras struktūras izmaiņas var radīt neaptveramus izdevumus ne tikai mums, bet arī tiem, kas mūsu datus izmanto. Tāpēc ir ārkārtīgi svarīgi domāt par šīm struktūras izmaiņām un kad kaut ko mainīt, kad nē. Protams, kad ir lietas, kas ir neizbēgamas. Piemēram, šobrīd arī mums ir šī vērtība 111. Jautājums, kas notiks teritoriālās reformas ietvaros. Jo mēs zinām, kad mēs nezinām, kas būs 39, 46 vai kaut kāds cits skaitlis, bet 119 viņas nebūs, būs cits. Līdz ar to noteikti būs
jādomā par to, kā risināt datu problēmu ar šo te pašvaldību apvienošanu, kas nozīmē, ka mums pamainīsies šie identifikātori, ko darīt ar identifikatoriem, vai taisīt pilnīgi citus, vai izmantot esošos un jaunajām pielikt citus, bet tad atkal šie dati aizies šķērsām. Ko darīt ar datiem, kas bija pirms reformas? Protams, vienkāršākais gadījums viss, mēs nopublicējam jaunu versiju, mums savu dati ir tikai aktuālie dati, bet ja kāds risinājums ir uztaisījis šo te sekošanu līdzi, ka viņš katru dienu ielasa mūsu datus, skatās izmaiņas un apstrādā, tanī brīdī mēs viņa šo te sistēmu esam salauzuši. Līdz ar to ir jādomā, kā tad mēs šos te datus apstrādāsim, nu un tādā gadījumā iespējams labāk ir visām jaunajām pašvaldībām piešķirt citus identifikators un neizmantot šos te vecos, lai vecie dati paliek ar veciem, jaunie ar jaunajiem. Nu un nākamais jautājums, kas ir ārkārtīgi izaicinošs lietojot atvērtos datus, cik laicīgi informēt par izmaiņām. To, kad mēs savā portālā kaut ko nomainīsim, cik laicīgi mums ir jāinformē, lai šī te informācija sasniegtu tos, kas izmanto mūsu risinājumu. Tāds būtu viens jautājums, bet vēl grūtāks jautājums, kā uzzināt, kurus mums ir jābrīdina. Jo es nezinu, kurš mūsu datu kopu izmanto. Un cik bieži viņi atver šo te portālu un izlasa līdz ar to, tie ir tādi diezgan smagi jautājumi, kas beigās var diezgan sāpīgi sist, jebkurš veic jebkādas izmaiņas. Nu, un tātad kā novērtēt šo te ietekmi? Jo arī kaut vai tas, ko es sākumā minēju, 111 aizstājumu ar pašvaldības nosaukumu, lai novērtētu, cik liela ietekme ir mums, cik liela ietekme ir visiem, kas izmanto, tas arī ir liels nezināmais. Līdz ar to, tikko mēs atlaižam kontroli, ka mēs vairs nekontrolējam šo te kopu, tā jautājums ir, kā novērtēt ietekmi, kā uzzināt, kā brīdināt un kā novērst, varētu pat teikt, reputācijas riskus no tā, kad mūsu izmaiņu dēļ citiem sabrūk risinājumi. Nu, un līdz ar to šeit mēs nonācam pie vairākām atziņām. Viena no latviešu ziņāmām parunām, kā vējš skrien, kā miens atdurās, tātad, ja mēs kaut ko analizējam, rakstam struktūru, mums ir ļoti pārdomāti jāanalizē, pietiekami daudz laika jāiegulda domājot, jo nevienmēr tas, kas pirmajā brīdī acīm redzam, liekas lietotājiem draudzīgāks un nērtāks, bet tiešām struktūrāli tā arī ir. Skobais maksā vairāk, tātad tas ir jau izsacinoši no pirmā, ja mēs ietaupījām uz analīzi, jo nu, kas tad tur nu, nopublicējām, ko vajag ielikām, bet pietiekam neanalizējot, tātad mums pašiem būs jāpārstrādā, nu un tālāk aiziet šis te domino efekts. Nu, protams, 7 reizes nomēra, 1 reizi griez, tātad, ja mēs domājam kaut ko mainīt, pat tiešām ir jāanalizē, jāpārdomā, vai mēs varam, kurā brīdī to darīt, un vai tas ir pareizākais virziens. Nu, tā ir, es domāju, IT jomā ļoti, ļoti zinām atziņa, ja kaut kas strādā, tad labāk negrābstīties. Un nākamā lieta, kas ir analītiķiem zinām atziņa, ka nedarīt neko, tā arī ir viena no alternatīvām, kā risināt problēmu. Nu, un pēdējā, kad vienmēr pēc kara visi zina, kā vajadzēja. Tad, kad viss jau ir salausts, viss jau ir noticis, tad ir ļoti daudz šo te pieredzējušo. Konsultanti ieteicēja, ka saka, nu, bet jums vajadzēja paziņot, jums vajadzēja piezvanīt, jums vajadzēja nosakot, atsakot un tam līdzīgi. Tā kā, jā, vēl laikam ir bišķiņ laiks jautājumiem. Uzliekam šo slaidu. Man vienkārši tā domāju, tie teicieni taču radās kaut kad pirms gadsimta, pirms diviem, pirms trim, vai ne? Viņi jau zināja. Protams. Cura, mēs te kaut ko te digitalizējamies, te ņemamies, viņi jau zināja. Tas ir interesanti. Nu, te sabiri jautājumi. Nu, nav baigi vieglē. Teikšu, kā ir. Nu, piemēram, kur tieši mājaslapā var uzzināt, kāda ir ZZ nozīme? Neatradu. Šo izlaižam. Es sapcīt arī paskatījos, neatradu. Es gan nevarētu teikt, ka es visu mājaslapu izlasīju, bet nu labi. Bet, ja nopietnāk jautājumi, tad... Vai šīm sistēmām, kuras veidojot pašvaldībām, nebūtu jāveido, vai tās nebūtu jāveido tādas, lai dati, kas drīkst būtu atvērti, tādi arī tikt publicēti atvērto datu veidā? Ideoloģiski es tam piekrītu, bet problēma ir tā, ka datu turētājs ir pašvaldība. Un tas ir viņu kompetencē, ko atļaut, ko nē. Jo mēs esam tikai šīs te kanāla nodrošinātājs. Un līdz ar to, ja viņi ir atbildīgi par datiem, ja mēs atvērsim pašvaldības datus un kāds iesūdzēs par personu datu izmantošanu, sods būs pašvaldībai. Un līdz ar to tas ir viņu lēmums atvērt vai neatvērt. Bet, protams, kad idejiski un konceptuāli mēs gribētu, lai maksimāli daudz atver, jo nu, tās ir arī iespējas
gan jaunām idejām, gan jauniem risinājumiem, gan tam līdzīgi. Bet, protams, tie ir resursu ieguldīšana, jebkurā gadījumā, lai šos te datus apstrādātu, lai datu kopus atvērtu, nu, atbildību un sekošanu līdzi. Labi. Ir anonīms cilvēks uzdevis jautājumu, bet ir trīs jautājumi zīmes galā. Niknas riktīgi. Kāpēc veidojat savu teritoriju klasifikātoru? Kas tas ir? Tā man bija apmēram jānolas, es tā pieņemu. Jā, tātad šis, mums patiešām ir savs pašvaldību klasifikātors, jā. Bet datu kopā pašvaldību klasifikātors ir atsauce uz administratīvās teritorijas kodu atbilstoši MK noteikumiem numuru vairs neatceros, bet tātad ir šī sasaiste. Tas nav mūsu mistiski izdomājums, tas ir mūsu visās sistēmās lietot šis pašvaldības identifikators, bet viņam ir atsauce uz MK kabinetos noteikto administratīvo teritoriju kodiem, ko izmanto arī vidi. Kaut kāda loģika tajā ir? Jā. Ir tie savējies, bet tomēr nu, nav. Jā, nu, problēma ir tāda, ka nevelti mums nav Latvijā vienots arī šis te klasifikators, kā mēs apzīmējam pašvaldību. Mums ir administratīva teritoriālie kodi, kas ir adrešu reģistrā, ir citi kodi, ko izmanto vidi, un līdz ar to, ja mums būtu viens kods, mēs labprāt iespējams arī izmantotu. Jā, un pēc teritoriālās reformas tad kaut kas uzlabosies šajā ziņā? Es domāju, ka samazināsies skaits. Mums vairs nebūs 119. Jā, būs 40 jā. Vai 39, atkarīgs kā tas saukrastos. Pārliecināt 40 pašvaldības publicēt datus būs vieglāk nekā pārliecināt 119. Jā. Un iespējams jā, arī šī personu datu sensitivitāte būs mazāk, jo ja pašvaldībā ir 3 bērni, ir problēmas publicēt bērnu datus, ja pašvaldībā ir 300 bērni, tad šis risks jau samazinās. Nu tad par bērniem. Cik bieži dati ir jāaktualizē, lai tie tiktu uzskrīt par aktuāliem, piemēram, pirmsskolas izglītības iestādes rinda? Tas ir interesants jautājums. Šīta vārda interesants vislabākajā nozīmē. Ideja ir tāda, ka pirmsskola rindās tiek izmantoti dati no dažādiem avotiem, kur daži avoti ir tieši saistē pieejami un aktualizējās, un dažas lietas ir tādas, ko ievad manuāli pašvaldībā. Līdz ar to dati tiek aktualizēti, godīgi sakot, ne tik bieži, kā mums gribētos skatīties no IT risinājuma. Jo no IT risinājuma puses mums gribētos, lai dati visu laiku ir aktuāli, lai viņi tiek atjaunoti ik pēc vismaz reizi dienā. Tajā pat laikā mums Latvijā ir šīta persona datu apstrādes noteikumi un datu apstrādes pamats. Un, piemēram, mēs nevaram katru nakti pārbaudīt visu personu deklarētās adreses, pret ko iebildīs atbilstošās iestādes, jo nav īsti pamata to darīt katru nakti. Līdz ar to šeit ir tā lieta, kad gribētos, lai visu laiku ir aktuāli, bet tanī brīdī, kad ir jāaktualizē no citiem reģistriem, ir jautājums, vai viņi tam piekrīt, ka mēs pietiekam bieži un regulāri aktualizējam datus. Te, laikam, ir nu, mazu bērnu vecāki sanākuši. Ir satraukums. Kāpēc pirmsskola rindu datos nav iekļauta informācija, uz kuru pirmsskolas izglītības iestāde ir šī rinda? Bet vai tā nav? Šajos atvērtajos datos nav. Pakalpojumu portālā ir. Tas, ja jūs vienkārši skatāties e-pakalpojumos, bet tur ir cita problēma, ka tur jūs nevarat nofiltrēt un paskatīties, ka uz, nezinu, dārziņu vinnīs pūks rinda ir šāda. Bet šeit atkal ir jautājums par šiem te personu datiem, izsekojamību un tamlīdzīgi. Ir bijušas vēlmes gan no pašvaldībām, gan arī ieteikumi no vecākiem, ka viņi grib redzēt, vai viņu bērnu rīt uzņems vai rīt neuzņems. Īpaši tad, kad notiek uzņemšana, bet tā kā ir atšķirīgi saistošie noteikumi, tā kā ir šī datu aktualizēšana, jo vairumā pašvaldību nosacījums ir tāds, ka primāri dārziņā tiek tie, kas ir deklarēti pašvaldībā. Tie, kas nav deklarēti, tie paliek, tad ir brīvas vietas. Un to, vai viņš ir deklarēts vai ne, ja mēs nereiķinam reizi stundā, mēs nevaram pateikt, cik aktuāli ir šie dati. Jā. Man vecākajam ietāja pēc dažām dienām dzimšanas dienu. Pirms 13 gadiem piedzimu, tad nebija kaut kā, man liekas, tur tas viss tie un viss. Es aizgāju uz 6 bērndārziem pieteicu viņu. Jā. Un baigi efektīvi, man kaut kā 2 pēc tam zvanīja, nu, nāksiet? A cik meitē? Vienkārši viņiem februāra sākumā dzimu un nereāli labi tas ir, ja to gada sākumā piedzimis bērns, jo tad tu tā gada rindā esi riktīgi priekšā visiem. Vismaz tad tā bija. Nē, nu tagad ir tā, kad ir nākamā problēma pašvaldībās, par ko arī vecāki sūdzās, kad zvana un aicina uz dārziņu. Jā. Uz vienu dārziņu, uz otru dārziņu, bet bērns viet otrajā klasē. Nē, man ar meitu ļoti paveicās. Viņai brīktīgi laicīgi. Nu, saka, vajag plānot. Nu, normāli, gada sākumā bērns. Pirmkārt, vajag plānot, otrkārt, vajag izvēlēties to pašvaldību, kurā ir pietiekami daudz dārziņu un pietiekami maz bērnu. Piemēram? Ņemam audātu un analizējam.
Ok, skaidrs. Labi, nu par to ZZ, Dainis tā arī atbildi neseņēma, nu, un kurš vēl tu prasīji? Tas ir privāti. Veidojies no mūsu īpašnieku uzvārdiem. Mums ir divi brāļi, Māris Ziema, Juris Ziema, un tātad no turienes arī radās šis apzīmējums ZZ. Jo man bija versija, ka viņiem vienkārši patika grupa ZZ Top, un tad viņi tā domāja, ZZ Tati. Uzņēmums, manuprāt, radās vēl pirms. Nu, ZZ Top ZZ ir dibināts 69. Gadā, es paskatījos. Bet ideja gadsim. Par ZZ datu diviem brāļiem radās agrāk. Ok, labi. Paldies, liels, ļoti interesanti. Oi, man ir divi tagad. Nu re, tā mums te iet jautri. Jums arī? Nu re, forši. Tā, kas mums ir? Nu, mums ļoti labi iet pēc laika. Tātad pirms pusdienām noslēdzošais runātājs šajā sesijā būs Ulds Ainars. Uldis jau tuvojas. Uldis ir no Centrālās statistikas pārvaldes. Organizācija, kur nesen nosminēja 100 gadu jubileju. Un, nu, kā daudzas Latvijas organizācijas, jo pēc valsts dibināšanas aptaisīja visu, ko vajag, tā skaitā CSP. Nu, re, par ko mēs runāsim? Man patīk metaforiski noformulēts tas temats par, es tūlīt uzlikšu slaidu, kā tu tur rakstīji, no pļavas uz dārza. Un tas tā skaisti skan, vai ne? Tas arī skaisti skan, jo iepriekšējais runātājs faktiski sagatavoja ievadu. Nepietiek datus nopublicēt strukturēti. Nu, ko nozīmē tas trīs vieninieki? Teritorija. Bet šīs teritorijas kods tiek izmantots tikai ZZ sistēmā. Bet mums Latvijā ir teritorija klasifikācija, kur, administīvo teritoriju klasifikācija, kur izmanto visas valsts pārvaldes iestādes. Un, ja mēs runājam par kādu novadu vai pilsētu, par Mārupu vai par Rīgu, vai tiktu pielietots viens kods. Un, jā, šis bija tas ievads. No dārza uz pļavu, bet es stāstīšu par, nevis no dārza uz pļavu, bet no pļavas uz dārza, bet es stāstīšu par statistikas portālu un kā mēs mēģināsim izveidot dārzu Latvijas datu publicēšanas sistēmā. Par ko ta runa? Kāpēc tiek veidots portāls? Kā mēs veidojam portālu, kādus principus ievērojam gan veidošanā, gan satura sagatavošanā, un kāda būs sabiedrības ieguvumi no portāla. Jūs jau jautāsiet, kamdēļ vēl viens portāls? Divi jau šodien tika, viens jau šodien tika locīts, tas ir data.gov.lv, eksistē vēl GeoLatvija, Raimis vēl, bet kamdēļ vēl statistikas portāls un kas tajā īpašs? Nu, es salīdzināšu tikai divus. Iepriekš minēto data.gov.lv un statistikas portālu. Ja mēs runājam par statistikas portālu, staturs standartizēts atvērtajos datos, tā ir iesniedzēja brīvība. Man bija resursi, man bija ideja, es nopublicēju odziņu. Bet vai atjaunošu, vai nākošais būs resursi? Datu lietotājiem tas nav zināms. Statistikas portālā pilnīgi pretēji. Mēs zinām, kad, mēs nevis zinām, mēs arī publicējam informāciju par gaidāmajiem atjauninājumiem. Atvērto datu portālā satura atjaunošana ir iesniedzēja ziņā. Metadati. Nepietiek vien, ka nopublicē lauka nosaukumu. Ir arī jāskaidro, kā šis lauks aprēķināts. Nu, labs piemērs ir iedzīvotāju skaits mūsu publicētais iedzīvotājs skaits ir pa pārsimt tūkstošiem mazāks kā iedzīvotāja reģistra, bet ja apskatīsieties statistikas mājaslapā, kas pēc tam pāries uz oficiālo statistikas portālu, tad atradīsiet arī skaidrojumu, kā ir rēķināts šis rādītājs. Attiecīgi, data.gov.lv metadati ir tīri iesniedzēja ziņā. Orientēts uz visdažādāko prasmju līmeni. Ja mēs runājam par data.gov.lv, tad, nu, lai piekļūtu datiem, tomēr ir nepieciešamas prasmes, vismaz prasmes atvērt Excelī failu, nepietiks vien ar interneta pārlūku. Un plus vēl mēs statistikas portālā nodrošināsim arī rīkus datu analīzei, meklēšanai, nu, kas palīdzēs iegūt, kas palīdzēs pareizi interpretēt datus. Nu, ja mēs salīdzinātu tās divas lietas, tad oficiālā statistikas portāla varētu uzskatīt par laulības dzīvi un
Deita Govelvē, nu pabeidziet šo teikumu paši. Jā, ja jums būtu jānoskaidro, cik bērni piedzimu Latvijā, ko darīt? Meklētu Google, visdrīzāk nonāktu pie mūsu preses relīzes vai datu stāsta, kur šī tendence ilustrēta. Kurā no Latvijas novadiem bija visaugstākā dzimstība? Kādā veidā jūs gribētu redzēt šos datus? Visdrīzāk jūs gribētu redzēt kartē, lai saprastu, vai ir kādas reģionālas tendences vai nav. Un uz kurien tiek eksportēts latviešu protas? Zināms, ka uz Krieviju vairāk netiek eksportēts. Jā, šie ir speciāli datu analīzes rīki vai datu vizualizācijas rīki, kas arī būs pieejami datu portālā. Pētniekiem, datu atkal izmantotājiem, mēs piedāvāsim IPA, standartizēti struktūrālie metadati. Tie ir struktūrālie metadati, kas apraksta datu kopu saturu lauku līmenī un aprakstošie metadati, kas sniedz skaidrojumu, kā rādītājs ir aprēķināts, lai neviens nenomaldītos. Tā ir, nu, piemērs ir par, tas pats piemērs par bērnu dārza rindām. Super, ka ir publicēts bērnu dārza rindas, var salīdzināt pašvaldības, saprast, kurā lielāka vai kurā ir mazāka. Bet vai tas ir pietiekami, lai pieņemtu lēmumu investēt bērnu dārza būvniecībā? Kas vēl pietrūkst? Nu, pirmais būtu paskatīties, kāda tad ir sieviešu vecuma struktūra attiecīgajā teritorijā. Statistikā vai ir termins reproduktīvais vecums, ja nebūs sievietes attiecīgajā vecumā pēc 10 gadiem, tad varbūt pietiks ar esošajiem bērndārziem un šīs investīcijas jaunos īsti nemaz nav nepieciešams. Statistikas portālu veidojam priekš statistikas pārvaldes un vēl 40 aptuveni iestādēm, kas publicē statistiku Latvijā. Kāda tad ieguvumi būs iestādēm? Pirmkārt, tas būs zināšanas un labā praksa, kā publicēt datus. Mēs nodrošinām mašīnu asāmus, datus, laikrindas. Katrai iestādē nav jāveido savi rīki datu publicēšanai, tas nozīmē izmaksu ietaupījums. Reizē ir arī skaidrība un noteikumi, kas ir jāievēro publicējot datus. Ja mēs skatāmies uz jums, uz datu lietotājiem, tad pirmkārt ir viena vietne. Nav jācīnās ar dažādām mājaslapām, jāskatās, kurā tad sadaļā ir paslēpta statistika. Nu, es ceru, ka šis ir izgājis no modes, bet nav jāmeklē dati, kas ieslēpti PDF-os vai GIF-os. Mūsu pieeja, veidojot statistikas portālu, bija neizgudrot riteni. Latvijas mērogā, jā, mēs esam unikāli, bet paskatāmies aiz Latvijas robežām. Statistika publicē arī citas valsts, Lietuva, Igaunija, Skandināvija. Un mūsu rīcība šajā gadījumā bija pārņemt labāko praksi, ieklausīties Latvijas viedoklī. Un, protams, pēc projekta noslēgumā mēs arī dalīsimies ar rezultātu. Portālā mēs izmantosim Zviedrijas statistikas uzturēto datu bāzi un datu atrādīšanas rīku, kas ir PIGS web, izmanto paši Skandināvijā, izmanto arī vēl viena Latvijas iestāde. Pirmkots arī ir publiski pieejams. Telpiskos datus, jeb kartas, atrādīsim, izmantojot Slovenijas statistikas veidoto kašu pārlūku. Protams, visi šie rīki tiks papildināti ar to funkcionalitāti, kas mums ir nepieciešamība. Un satura pārvaldībai izmantosim Drupal satura vadības sistēmu, radot savus specifiskos moduļus vai izmantojot Drupal komunas radītos risinājumus. Ja mēs runājam par datu pārvaldību, tad mēs esam nodalījuši struktūrālo metadatu pārvaldību no datiem. Respektīvi, ja kāda
iestāde, kas mums piegādā datus, sāks izdomāt savu teritoriju, vienkārši šī publicēšana neies cauri. Jo Latvijā teritorija kodi ir noteikti administratīvo teritoriju un teritoriālo vienību klasifikācijā, tad visiem datu piegādātājiem ir jāievēro šis standarts. Esam izveidojuši paši savus datu iesniegšanas kanālus, atbilstoši satura piegādātāju kompetencei Excel, CSV, SQL vai API. Ir izveidota datu piegādātāja darba vieta, tas ir datu piegādātājs atbilstoši kalendāram iesniedz datu kopas norādītajā struktūrā, definētajā struktūrā sistēma nodrošina publiskošanu atbilstoši kalendāram. Esam izveidojuši arī automātisko datu pārpublicēšanu data.gov.lv, bet nevis visām datu kopām, tikai noteiktām, no kuras mēs uzskatām, kad sava apjoma vai specifikas ziņā ir ērtāk izmantojams caur atvērto datu portālu. Nu, šādi izskatās datu piegādātāja darba vieta, sakupēja kopā dažādas printscreens, bet kamēr nepamēģināsiet, nesapratīsiet. Attiecīgi geotelpiskai komponentei izmantosim gadījumā, ja dati ir pār teritorijām un teritoriālām vienībām, varam pārizmantot tos pašus jau iesniegtos. Papildus esam paredzējuši publicēšanas iespējas režģi šūnu datiem, tas ir režģis 1x1 km vai 100x100 metri par iedzīvotājiem. Vai arī par uzņēmēju darbību, tas nav būtiski, galvenais, lai būtu šī te geotelpiskā pazīme. Un šīs te funkcionalitāti nodrošinām ar Slovenijas statistikas veidoto stage. Papildus esam izveidojuši savus uzlabojumus datu vizualizācijā, kā arī piestrādājuši pie Inspire direktīvu prasības izpildes, nodrošinām datu kopu transformāciju atbilstoši direktīvas prasībām. Nu, aptuveni šādi izskatās oriģinālais variants, tikai horopleta kārtē šeit ir papildinātā funkcionalitāte. Mēs varam parādīt, piemēram, tautību īpatsvaru teritorijās. Nu, tad jautājums zālē. Latviskā reģionā sameklēja vienu teritoriju ar izteiktu krievu tautības iedzīvotāju īpatsvaru un mēģiniet tagad atbildēt, kas tur ir fenomens pamatā bijis. Tā ir seda. Purvs? Kūdrs rūpnīca, jā? Vēl mēs esam sagatavojuši aprakstošo metadatu standartus, uzturēsim publicēšanas kalendāru, ir piedomāts pie īpaši draudzīga meklētāja, vēstkopām, datu vizualizācijām un kodvārnīca pārvaldības. Kodvārnīca, tas pastāstīšu nedaudz vēlāk, vai faktiski tas ir tā funkcionalitāte, kas nodrošinās satura atkal izmantošanu. Vai viena sistēma varētu saprast otras sistēmas datus. Nu, ja projekts noslēgsies veiksmīgi, tad mēs esam izveidojuši, teiksim, tā gatavu risinājumu, ja kuru pasaules statistikas iestādi noliek savā IT infrastruktūrā, ņem un lieto. Šis ir sākuma apskats. Tēmu dalījums ir noteikts lietojamības izpētē, tātad kartiņu sortēšana, pārsimt cilvēki mēģināja saprast, kurā tad tēmā ir jāmeklē laulības, kur jūs meklēt laulības piedzīvotāji. Pie finanšu ieguldījumiem, nu, nu jā, katrs no personiskās pieredzes. Šis ir meklētājs pēc vārda Rīgas apkaimes. Mēs saņemam tabulas, kur šis vārds ir parādījies, kā arī īsu raksturojumu, ko šajās tabulās varēs ieraudzīt. Jāsaka, vien kā portāls, kā IT sistēma ir tikai daļa no izaicinājuma.
Nākamais solis ir satura izveide, ja pārveide. Nu, tad neviļus rodas jautājums, jo 20 gadus publicējat dats, kur tad problēma? Un problēma ir tajā apstāklī, ko mēs pieminēju tieši iepriekšējais runātājs, kad ja katrs sāk veidot savus kodus, sadarbības spēja pazūd. Un tāpēc mēs īpaši piestrādāsim pie tā, lai saturs būtu vienveidīgs. Faktiski tas nozīmē, tabulu veidošanā tiek izmantoti vienoti klasifikātori un vārdnīcas. Piegādātais saturs tiek validēts atbilstoši šīm vārdnīcām, un tas ir faktiski priekšnosacījums datu atkal izmantošanai. Ja kāds ielas mūsu saturu caur API, un mēs sākam patvaļīgi mainīt kodus, viss izjūk, nekas meklējam, kur ir problēma. Nu, kā izskatās piemērs tipiska tabula iedzīvotāji pa tautībām Latvijas reģionā. Cilvēks gribēs redzēt šādu skatu. Nu, viņam neko kodi neizsaka, viņš grib lasīt. Lai saprast, kas ir Rīgas reģions, kas ir Latgales reģions, kas ir latvieši, kas ir krievi. Bet, ja mēs runājam par datu dimensijām, tad mums ir datu dimensija Latvijas teritorijas daļa, tas ir reģions, tautība, laika periods, nu, un rādītājs. Un visos gadījumos, visam saturam, kas tiks piegādāts portālam, jāievēro vienoti standarti. Nu, piemēram, Latvijas teritorijas. Mēs datu kopā, ja mēs visur izmantojam Rīgai kodu LV006, nevienai sistēmai nevajadzētu rasties problēmām ar datu izmantošanu. Atkal ir tautības. Tautībām ir sava klasifikācija, kas arī izriet no ministra kabineta noteikumiem, bet faktiskie standarti ir nedaudz atšķirīgi. Nu, es parādīšu mūsu veiksmīgo ATVK klasifikāciju. Nu, pamēģiniet cilvēkam, kurš knapi māk lietot Excel, pateikt, kā noturēt tās divas nulles priekšā. Ja tas būs izaicinājums. Tāpēc jau praksē testējot, esam nedaudz šo to modificējuši, par to nedaudz vēlāk. Standartizēti laika pieraksta veidi, gads, četri skaitļi, ceturksnis, četri skaitļi atdalīti ar Q simbolu, mēnesis, M simbols un mēnešu numurs. Līdzīgi ar visiem rādītājiem, kas tiks publicēts, sākot ar personu vecumu, izglītību, saražoto produkciju, arī jau tirzniecību, visiem tiek piemeklēti kodi un visos gadījumos tas tiek izmantots vienādi. Nu, aptuveni šāds izskatās JSONs minētai tabulai. Redzam, ka mēs tautībā tomēr izmantojam starptautisko klasifikāciju, nevis Latvijas šeit teritorijām vai Excel lietotājiem nerastos galvasāpes ar nulēm pirms skaitļiem pieliekam priekšā LV burtu. Jā, un kad tas viss ieraudzīs gaismu, kad jūs varēsiet izbaudīt augļus, es ceru, ka tas būs 2020. Gada augustā. Šobrīd mēs ceram, ka februāra vidū pabeigsim IT sistēmu, lēnām pakāpeniski pārmigrēsim savus datus, un pēc jau šīta 2020. Gada augusta sāksim ar pārējo iestāžu saturu iekļaušanu. Un paldies! Nu re, tur bija jautājums ienāca no cipargalvas, lai jūs pabeidzat teikumu par to laulību dzīvi. Es te palasīšu par to laiku nākamos jautājumus. Nu, to jau es atstāju katra ziņā. Nu, lūk, pabeidzat teikumu. Vispār jau es pārstāvu statistikas pārvaldu, mēs uzturam statistikas portālu. Nu, varamam, kā nākošiem runātājiem pa savu portālu, būtu jāpabeidz tas teikums. Tas tas slavenais futbols? Starp valsts pārvaldēm, pārvaldes iestādēm. Nu, labi, labi. Uldis Vārdabrālis tev ir uzdevis jautājumu. Kādēļ tieši Drupal kā CMS? Jā, mēs neieteicām neko, ko izmantot. Mūsu vienīgais, mums bija šādi nosacījumi. Kodam jābūt pēc tam publiskam. Izveidē var izmantot arī gatavs risinājums, uz kuriem mēs norādījām. Un šādu risinājumu piedāvāja pasūtītājs. Ierobežojumi nekādi.
Piegādātājs arī spēja piegādāt. Ierobežojumi no pasūtītāja puses uz CMS uz jebko nebija. Te ir saistīts jautājums, cik rūpīgi tas tika analizēts šis lēmums. Bet nu tad sanāk, ja viņi varēja izpildīt to, ko jūs gribat. Ja var sasniegt rezultātu izmantojot Drupal CMS, nu tad mums nav pamata atteikt. Turklāt, ja mēs runājam par to pašu pieminēto Slovēņu stage, kas ir kašu komponente, šis risinājums arī ir veidots Drupalā, kā satura vadības sistēma tiek izmantots Drupals, un jūs atvērsiet Slovēnijas tas tiks mājaslapu, viņš veiksmīgi arī strādā. Labi, te tāds populārs jautājums, paticis daudziem, pieciem tieši. Vai savu statistiku varēs šajā jūsu CSB, CSP, jeb CSB, CSP portālā publicēt jebkur iestādi, piemēram, kas savā lapā šobrīd publicē datus? Jā, varēs publicēt jebkura iestāde, kur iekļaut oficiālās statistikas valsts programmā. No, piemēram, iestāde uzskata par statistiku datus par saņemto iesniegumu skaitu un atbildus sniegšanas laiku, priekš tam ir atvērto datu portāls. Mēs publicējam oficiālo statistiku, kas raksturo visu Latviju. Jā, Zaks varēs jums dot datus? Tā dati jau mums ir. Nē, jāsaka, kaut kā latviski jāpasaka bija. Dzimtsarakst nodaļa. Jums jā. Jau ir viss, jo es jau esmu diletants šajā visā. Nu, labi, Ieva prasa jautājumu, šis man arī interesē. Lūdzu, sakiet, kad varētu gaidīt mobilos statistikas datus, par ko CSP ir minējuši agrāk? Ir taču pētījums, vai te minēts profesors Bērziņš un Latvijas mobilais telefons? Tātad mobilos datus vai kādi rādītāji? Mobilie dati ir dati, kas tiek iegūti no mobilo ierīču atrašanās vietām un parasti tie tiek izmantoti kā statistikas ražošanā, kā turisma statistika vai, piemēram, iedzīvotājs vārstu migrācija. Ja paskatieties atvērto datu portālā, mēs, man liekas, pagājušajā gadā oktobrī vai septembrī nopublicējām datu kopu, kas ir zināmā veidā raksturo iedzīvotājs vārsts migrācija, tā ir reiķināta balstoties no personu faktiskajām dzīves vietām. Kāda migrācija? Svārsts migrācija. Viss saprati, jā? Tas ir, jūs brauc, jūs dzīvojat kaut kur un jūs brauc strādāt uz kaut kuriem. Tātad nevis ārpus valsts robežām, bet tepat kaut kur. Jā, tepat, ikdienā, aizbraucat uz darbu. Iecau Rīga, Rīga iecau. Nu, tas atkarīgs no dzīves vietas. Nu, es saprotu, jā. Tas bija piemērs. Tad svārsti dati, tie ir migrācijas dati, tie ir publicēti. Tāds pietuvināts novērtējums ir publicēts. Vai interesantā valoda, pietuvināts novērtējums. Es tā klausies un mēģinu saprast, cilvēks negrib atbildēt vai kas tur ir. Nu labi, Eiropietis prasa, cik no datu kopām nonāks Eiropas atvērto datu portālā? Mēs publicējam Latvijas atvērto datu portālā. Kā Latvijas atvērto datu portāls sadarbojas ar Eiropas atvērto datu portālu? Varams varbūt var atbildēt. Nonāks visas? Varams atbildēt, ka nonāks visas. Te ir jautājums ar viedokli. Vai CSP lietotā iesniegto datu apstrāde Microsoft Access? Tā. Nu, respektīvi, tas, ka tiek lietots šis access, nav pamatā tam, ka ir novēlota rezultātu publicēšana. Nu, es nemāku īsti komentēt, kurš lieto access un kādiem mērķiem lieto access. Pamatā mūsu apstrādē balstās SQL tehnoloģijās un izmantojam vai nu Microsoft SQL vai Postgres. Tā kā access īsti es nevaru nokomentēt. Otra lieta, ja gribat apskatīties uz mūsu apstrādes tehnoloģijām, tad varat aiziet uz GitHub CSB Latvija un pārliecināties par R-publicētajiem moduļi, par R-publicēto pirmkodu, kas tiek izmantots noteiktā aprēķina veikšanai. Tā kā mēs izmantojam programmatūru atbilstoši. Tam, kāds uzdevums ir jāveic. Es nevaru komentēt pakses izmantošanu, es viņu personīgi neizmantoju. Kāpēc datu attēlošanai kartē neizmantosiet ģeoportālu? Jā, tas ir faktiski arī tāds labs jautājums. Ja tikai labi nāk. Jā, laulība dzīve. Mums nāk interesanti jautājumi. Jā. Ierobežojumus ģeoportālu izmantošanu iepirkumā nebija. Mēs bijām pateikuši, ka mēs esam iegūši pirmkadu no Slovēņiem. Un jūs varat pilnveidot, jūs varat izmantot ģeoportālu. Bet vai ģeoportālu pirmkārt ir kaut kur publiski pieejams? Es nezinu. Tā kā mēs šo produktu arī pilnveidosim un atgriezīsim atpakaļ tiem pašiem Slovēņiem. Nāks klāt papildus funkcionalitāte un es uzskatu, ka šādi
darot lietas kopīgi, katrs pieliekot pa gabaliņam, beigās sanāk lētāk un ieguvēji ir visi. Gan mēs, gan slovēņi, kas padalījās. Vai jaunais portāls aizstās šo te data.csb.gov.lv? Jā, jā data.csb.gov.lv saturs tiks pārmigrēts uz jauno portālu. Un, kā es jau minēju, tā nebūs pārnešana viens pret viens. Mūsu saturs ir tapis 20 gadu laikā un šur tur veiksmīgāk, šur tur ne pārāk veiksmīgi. Notiks kārtošana, tīrīšana un standartizācija, vai visos vietās tik pielietoti vieni kodi un jebkurš. Datu atkal izmantotājs, analītiķis vai kas automātiski ielasot datus, tos varētu savienot ar citiem. Nu, vispār jau pārvākšanās ir tāda laba lieta, nu tu vienkārši izvērtēji. Te arī bija sapcīt jautājums, vai vēsturiskie dati būs pieejami. Jā. Tad sanāk, ka būs viss vienkārši kārtīgi izskatīsiet, notrausiesiet putekļus, sakārtosiet un tā. Tā, nu te ir tik daudz jautājumu, bet laiks vēl ir. Vai tā tikai izskatās, ka jūsu platforma konkurē ar datu.gov.lv? Tā kā abas tiek darbinātas par nodokļu maksātajiem līdzekļiem, vai tas ir veselīgi? Brīšķīgs jautājums. Es uzdevu šādus jautājumus. Nu, pamēģiniet atrast data.gov.lv, cik bērni piedzima pērni. Nu, tiksiet pie lielas tabulas, kuru vajadzēs leipulādēt. Es varu atbildēt par maz. Par maz. Un ko jūs darījāt lietas labā? Par maz. Man ir divas meitas, nu, bet es vēl apsveru. Par maz, jā, par maz. Četru bērnu mamma tikko man kaut ko tā teica. Skaidrs. Nu ko, vēl kaut ko varbūt? Kā veidojas organizācijas nosaukums? Tiešām tāds jautājums? Ir informācija? Centrālās statistikas pārvalde. Nu, ja skaidrs. Kā veidojās? Mums par kaut kādu komēdiju šo pārvēršas šis te pasākums. Tas ir jauki. Pēc pusdienām es zinu, ka tā nebūs, jums viss aizies tur uz to pārtikas apstrādi, nebūs vispār te nekā, bet tagad ir labi. Es domāju, Ulde, būs labi. Te vēl bija daudz jautājumu, uz pusdienām taču paliec. Jā. Attiecīgi varat papusdināt kopā ar šo džentelmeņu un uzzināt visus atlikušos jautājumus. Tā skaitā iespējams par laulību dzīvi. Labi, paldies. Nu, kad šī diena sākās, man nešķiet, ka būs tik jautri. Es pastījos konferences programmu, domāju, nu jā, nu tāds sausiņu pasākums. Nu, ne, tā nav izrādās, viss kārtībā. Paldies, ka esat dzīvi, forši cilvēki un dzīviem foršiem cilvēkiem šad tad vajag uzēst. Pusdienas līdz diviem, pareizāk sakot, divos esam jau atpakaļ, vai arī otrā sesijā.